Re, viss ēters ir te! Rīgas Lutera draudze šo svētdienu aicina uz citādo dievkalpojumu vasaras svētkos sastapšanās, kas pēc ilgāka pārtraukuma atkal notiks klātienē. Muzikālajā daļā uzstāsies vairāk Latvijā zināmi mākslinieki, tajā skaitā arī Intars Busulis un Kaspars Zemītis. Jā, un zinīgi, ka tieši šodien ir arī pirmizrādes diena, Kaspars Zemītis jaunai vasaras dziesmai Sārts Ziets, ko iedziedājis Intars Busulis. Kaspars šorīt gan ir pie mums. Bez Intera šorīt. Labrīt! Labrīt! Jā, nu Interam jāļauj pagulēt. Zin kā, balsī ir savi nosacījumi. Savi ritmi, bioritmi. Bet man prieks, ka var būt pie jums un par to stāstīt, jo nu, beidzot ir tas laiks, kad mūziķi var tikties ar saviem klausītājiem. Un šī ir tā iespēja gan svētdien, kad būs šis sastapšanās citādais dievkalpojums. Gan arī nu, man ir prieks parādīt mūziku, kur man ir radusies, kur jau ir izdota jau februārī, bet mēs visi zinām, ka februārs bija traks laiks un ļoti daudzas lietas varbūt paslīdēja garām. Varēja pat nepamanīt. Jā, varēja pat nepamanīt, un tāpēc šis klips gaidīja tomēr tādu mazliet mierīgāku laiku, lai runātu par pamatlietām, par tām attiecībām, par tiem cilvēkiem, kas mūsu dzīvēs ir. Dziesmas Sārts Ziets, kad brītiņu mēs varbūt ieskatām, paklausāmies un paskatām. Un jādodas vien tālāk, jādodas. Nekas es smaidot atsaku, nekas. Tepat vien esi rokas atstatumā. Sārts Ziets tur tajā mežrozīšu krumā. Kam pretī sirds aizvien vēl pastiepjās. Tu seko man, kaut neesmu es tas, kam tevi lemts no L.S. izvest laukā. Vienlaicīgs tukšums ieliec caurā traukā. Viss, kas mums mīlošajiem pienākas, virs galvas līgans sarsklus ir šalcas. Un zilgme nopūtas kā ēnas gaisā. Sirds atrisus ciešā. Jā, klipā tāds apcerīgs ceļojums pa nozīmīgu brīžu fotogrāfijām, cik mēs tur uzskarē redzējām, pēc tam arī vēl turpinās citas, tie tādi dzīves enkuri, varētu teikt, šīs fotogrāfijas. Laikam, es to tā arī teiktu, man patika, ka mēs ar Interu sameklējām nu, bildes, nu, bērndārs bildi vai kāzu foto, jā, uz kuras mēs citreiz pārlapojam un citreiz ir forši atcerēties un sajust. No, tādas svarīgas lietas, kuras nebeidzas un turpina būt mūsu dzīvēs. Ar Leona Brieža vārdiem, ja? Jā. Man bija tas gods pazīt šo burvīgo dzejnieku, un es biju ārkārtīgi iepriecināts, nu, redzot Leons Briedis, nu, leģendārs dzejnieks, tik vienkārši patīkams cilvēks. Jā, bet svētdien būs citādais dievkalpojums. Mm-hmm. Vasaras svētkos tam dos nosaukums sastapšanās. Pulksten 11. Rīgas Lutera baznīcā. Ko nozīmē tāda mūzikas dievkalpojuma sastapšanā? Nu, šī jau ir mums tradīcija. Mēs patiešām vasaras svētkos cenšamies padarīt dievkalpojumu muzikālu, lai cilvēki, kas varbūt ikdienā neienāk baznīcā, atnāktu un varbūt kaut ko priekš sevis atrastu. Un otrādi ir draudzē, kas ikdienā ir baznīcā ar pierastu liturģiju pēkšņi. Mēs ieraugam pazīstamus māksliniekus, kas spēlē un kas kopā veido šo citādo dievkalpojumu. Bet kur šo divu dimensiju tāda saplūsme notiek? Tas nav vienkārši koncertiņš baznīcā, jā, bet tas nav vienkārši koncerts baznīcā. Un manuprāt, šī ir jauka tradīcija, un to jau mēs turpinām jau 11 gadus. Un vispār, es saku, nu, teiksim, man ir milzīgs prieks, ka šobrīd jau tas viss var notikt beidzot. Pagājušajā gadā bija ierakstos. Ja? Šovakar mēs braucam ar Interu uz Daugavpili. Rīt man ir Meža parka kokara zālē ar kori Latvija. Lieliska tikšanās un svētdien ir jau šis. Tā kā es esmu priecīgs, ka
šīs lietas var notikt. Piesātinātas dienas. Jā, par ko tagad var priecāties. Jā, mēs esam priecīgi, protams. Nu ko, mēs būsim ļoti priecīgi un pateicīgi mazliet dzirdēt arī. Jā, un vēl viens skaņdarbiņš, kas arī ir no šī mana albuma motīvs balsī un ģitārai. Vasaras noktirni, beidzot, taču vasarai ir jāsāks. Un neaizmirstiet, ka šis ir labākais laiks, kad atzīties mīlestībā starp citu. Aha.